Valdība šodien pulcēsies uz kārtējo sēdi un plānots, ka ministri apstiprinās šā gada valsts budžetu un to pavadošos dokumentus. Ceturtdien šā gada budžetu paredzēts nodot skatīšanai Saeimā. Šogad papildus jau esošajām valsts programām jaunas prioritātes un programmas ir paredzēts finansēt 710 miljonu eiro apmērā. Visvairāk līdzekļi, vairāk nekā 400 miljonu eiro, tiks tērēt drošībai, iekšējai un ārējai un ārpolitikai. Iedzīvotāju dzīves kvalitātes uzlabošanai ir iezīmēta papildus 162 miljonu eiro, savukārt izglītībai ir paredzēta papildus 45 miljonu. Uz sarunu šorīt esam aicinājuši Saeimas opozīcijas pārstāvu no Zaļo un Zemnieku savienības Uldi Auguli. Labrīt! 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 Jā, kāds ir jūsu un jūsu partijas skats par valdības izstrādāto šā gada valsts budžetu? Nu, ierasti opozīcijā velta diezgan kritiskus vārdus valsts budžetam, kā būs šoreiz, vai izcelsiet arī to labo, kad nonāks šis budžeta likuma projekts skatīšanā Saeimā? Nē, nu, opozīcijas pienākums droši vien, kad ir arī budžetu kritizēt, un visdrīzāk, ka mēs arī to darīsim. Bet jāapskatās, ko valdība šodien apstiprinās, kāds būs tas gala redzējums attiecībā uz budžetu. Ceturtdien nodos komisijai, un tad 17. Februārī, tad arī pirmais lasījums, kad mēs debatēsim un arī sniegsim savu redzējumu attiecībā uz budžetu. Jo ir vairākas lietas, labas lietas, protams, ir aizsardzības finansēšana, gan ārējā, gan iekšējā drošība, kas ir šī brīdī, mēs zinām, pareizs virziens, kas attiecīgi ir jādara. Bet ir daudzas lietas, kas šobrīd, šodien cilvēkiem jau ir vajadzīgas. Tāpēc mēs arī esam jau pagājuši ceturtdienu Saeimā griezušies ar dzīves dārdzības samazināšanas plānu, kas attiecās uz nodokļu izmaiņām, ko šobrīd valdība, vismaz mēs neredzam, ka būtu sagatavojuši kaut kādas izmaiņas, ir solījumi, kad izmaiņas veiks nodokļos pēc budžeta apstiprināšanas, kur varētu kaut kas stāties prākā 24. Gadā vai 25. Gadā, bet faktiski cilvēkiem šī dārdzība jau ir šodien. Un līdz ar to mēs ar šādu paketi griežamies. Ceram, ka mūs sadzirdēs, jo pagājušajā ceturtdienā balsojums bija tāds negatīvs, diezgan interesants, bet nebija pret, bet arī pozīcija lielākā daļa atturējās šajos jautājumos. Nu, droši vien, ka mums nav jāizdomā jauns vēlas pēc, mums jāskatās, ko dara arī šī brīdī citas valstis. Un lai mēs šo dzīves dārdzību mazinātu. Daudz būs, protams, problēmas pašvaldībām ar šo sociālo palīdzību, kur mūsuprāt valstī ir vairāk jāpiedalās, jo viss smagums attiecībā uz krīzi, uz energokrīzi uzgulsies lielā daļā uz pašvaldībām. Ja jūs pieskārāties ZZS piedāvātajiem nabadzības mazināšanas šim plānam, tad mazliet detalizētāk par to arī parunāsim. Šeit tiešām virkni dažādu nodokļu izmaiņu ir minētas no jūsu puses, piemēram, piedāvājums samazināt pievienotās vērtības nodokli līdz 5% pirmās nepieciešamības pārtikas precēm. Virkni dažādas preces uzskaitītas – piena produkti, gaļa un tam līdzīgi. Par medikamentiem runa ir arī par to, ka recepšu, bezrecepšu un kompensējumiem medikamentiem varētu piemērot samazināto 5% PVN likmi līdz 0% vispār piedāvāt samazināt PVN dabasgāzei. Arī šiem te pārvades sadales pakalpojumiem var sakot virkne daudz dažādu pasākumu. Vai ZZS ir rēķinājis, cik tas izmaksātu valsts budžetam? Pirmām kārtām ir jāskatās šobrīd pie augstām cenām un paaugstināt pievienotās vērtības nodokļa. Mēs paskatāmies, kādi ir ieņēmumi budžetā. Viennozīmīgi, ka tie ir stipri lielāki nekā sākotnēji, vismaz 2022. Gada budžetā bija plānots. Un šos priekšlikumus mēs jau devām arī pagājušajā gadā. Līdz ar to pievienotās vērtības ieņēmumi ir tādi, kādi viņi līdz šim nav bijuši. Un šīs samazinātās nodokļu likmes jau nesamazina budžetu, jo faktiskā pirktspēja varētu tad noturēties vai nu šī līmenī, vai arī palielināties. Jo cilvēki jau ar tiem ieņēmumiem, kas viņiem ir šobrīd uz rokas, ko viņš saņem, jo 64% algas nepalielinās Latvijas sabiedrībā, bet dzīves dārdzība ir palielinājusies. Līdz ar to, labi, ir kaut kādi atbalsti, bet šie atbalsti nesedz to inflācijas pieaugumu, kas mums ir 20%. Faktiski cilvēki
cilvēkiem ir ļoti sarežģīti izdzīvot. Bet tāda aptuvena aprēķina par to jūsu paketu piedāvāto jums ir vai detalizēti jūs neesat rēķinājuši? Detalizēti precīzi es šobrīd nepateikšu, bet mums ir visi aprēķini, kāpēc mēs griežamies un piedāvājam šādu virzienu, jo ne tikai mēs, paskatāmies daudzas valstis, kaut vai to pašu Poliju. Man paziņa bija uz izstādi Polijā. Mēs visu laiku runājam atteikties no gāzes, atteikties no Krievijas energoresursiem, degvielas apkurei. Tur siltumsūkni, kas būtu viena pārēja uz energoresursiem, kas nav gāze un degviela, pievienotās vērtības nodoklis ir 8%. Kā mēs varam kaut kādā veidā teiksim, konkurēt ar to pašu Poliju? Tiesa, viens no valdības pārstāvjiem bija izteicies publiski par to, ka par jebkādu PVN iesaldēšanu mēs varam runāt tikai tad, ja izdodas panākt stingru vienošanos ar uzņēmējiem. Ka tad viņi iesaldē, ka viņi neceļ uz tā rēķina cenas. Jo, diemžēl, tā arī ir pieredze, kas ir redzēta arī ārzemēs citās valstīs. Es atceros Francijā, tad, kad samazināja nodokli degvielai, uzreiz tirgotāji pacēla degvielas cenas. Visticamāk, ļoti iespējams, kas varētu notikt arī. Īstenībā mums ir ļoti daudz mīti arī attiecībā par PVN. Latvijas lauksaimniecības universitāte bija veikusi pētījumu attiecībā uz PVN samazināšanu, jau samazināto to pārtīgas daļu, kas samazinātu. Un pētnieki pierādīja, ka šis efekts ir. Un ka mums pastāv sabiedrībā daudz mīti, iespējams, arī no politiķiem, no valdības puses. Darba devēja konfederācijas vadītājs arī mīti tiek uzturēti. Bet tas, kad jā, ir bijis mums arī tādas situācijas, kad pie pievienotās vērtības samazināšanas ir bijusi šī vienošanās ar tirgotājiem, ka attiecīgi uz to samazinājumu procentu, tad cenas arī nepieauga. Bet mums jāskatās, kā energoresursi un kā visi izdevumi veidojās kopumā arī visā pasaulē. Mēs nedzīvojam kaut kur atsevišķi, mēs ietekmējamies gan no Krievijas izraisītā kara Ukrainā, gan arī kopumā globāli no energoresursu cenu pieauguma. Jā, šodien valdība lems par valsts budžetu un likuma projektu pavadošiem dokumentiem un tad visticamāk ceturtdien nodos arī izskatīšanai saimai. Pagājušā nedēļā saima pēc trīs opozīcijas partiju arī ZZS pieprasīja nolēma izveidot parlamentārās izmeklēšanas komisijas par finanšu sektoru kapitālā remonta sakām un situāciju ar atsevišķām jau agrāk problēmās nonākušām bankām. Ko ZZS sagaida no šīs komisijas un kas tad no ZZS darbosies šajā parlamentārajā izmeklēšanas Viens kolēģis no mums darbosies, manuprāt, Harijs Rokpelns, kas darbosies no Zaļo un Zemnieku savienības puses, jo no katras frakcijas būs par vienam deputātam. Ir daudzas lietas attiecībā uz bankām, kas ir jāizvērtē, kāpēc mums ir sarežģītāk, piemēram, atvērt kontus. Kā Lietuvā, kā teiksim, Igaunijā, Polijā. Kāpēc mēs esam tādā situācijā? Kāpēc mums bankas, baidās vai neusticās vai kas ir bijis izdarīts nepareizi, lai nebūtu tā atpalicība, kas mums šobrīd ir, ko ir minējis gan prezidents, gan premjers. Jums tāds pirmās atbildes ir? Atpalicības no Lietuvas un Igaunijas. Līdz ar to ir jāizvērtē, vai mēs tiešām kaut ko ierobežojot, neesam to izdarījuši bišķiņ pa daudz. Un kādas tam visam ir bijušas sekas attiecīgi pēc šo visu grozījumu ieliešanu. To tad vērtēt arī šī parlamentārās izmeklēšanas komisijas. Par citu jautājumu vēl iepriekšējais saimas sasaukums divos lasījumos pieņēma vienreizējo veju par smaržām aizliegumu. Trešajā lasījumā vienkārši nepaspēja, tā es noprotu, un tā ziņo arī redījums aizliegties paņēmiens. Un tagad pie šie jautājumi gan otrajā, gan trešajā lasījumā ķersies arī 14. Saima. Kā balso Zaļo un Zemnieku savienība? Mēs katrā ziņā esam tā, ka mēs atbalstam ierobežot to, kas kaitē veselībai. Tātad jūs esat par to, lai aizliegtu vienreizējās elektroniskās cigaretes ar aromātiem? Visdrīzāk, ka jā, es nestrādāju sociālo darba lietu komisijā, es nezinu, kādi priekšlikumi ir iesniegti. Bet principā, jā, mums jau ir arī frakcijā partijas biedri tādi, kas ir gatavi aizliegt smēķēšanu gan Saimā, gan pie Saimas, un kas vispār aizliegt. Tā kā mums ir divi ģimenes ārsti frakcijā, kas ir iespējams ļoti strikti šajos jautājumos. Bet tas nozīmē, ka tajā brīdī, kad šis likumprojekts nonāks Saimā,
tad viņš jau ir saimā, sociālās darbības komisijas balsojumā, saimas balsojumā, tad ļoti iespējams, nu vismaz no jūsu teiktā. Mēs izvērtēsim, kādi būs iesniegtie priekšlikumi, jo starp otro un trešo lasījumu tiek iesniegti priekšlikumi un notiek balsošana par konkrētiem priekšlikumiem. Jo vakar, piemēram, aizliegtais paņēmiens un ļoti skaidri parādīja to, cik slikta ir tā situācija skolās, bērni pat 9-gadīgi, 12-gadīgi, 14-gadīgi, nu pīpē kā traki tos smaržīgos elektroniskos pīpes. Nu jā, acīm redzot, skolotāja nevar just, ka tas bērns ir pīpējis. Jo nespēj jau pēc cigaretēm. Nu jā, kāds no pieaugušajiem viņam to ir nopirkt, jo pats viņš to nevar nopirkt. Nu, acīm redzot, nu, mēs tai sabiedrībā kaut kā nemākam izvērtēt to, kas ir slikts, kas nav slikts. Un, nu, ja mēs nemākam, tad tas, protams, ir jāaizliek. Bet tā stingrā līnija, tas varētu būt uz aizgājiens? Es jau domāju, ka kopumā saimā, šī saimā, manuprāt, ir ar ļoti teiksim, izglītotiem un pieredzējušiem cilvēkiem, kas visus šos jautājumus izvērtē. Šodien Zaļo un Zemnieku savienība tiksies ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Nu, būsim godīgi, nekur tālu nav valsts prezidenta vēlēšanas. Ja Levita kungs kandidēs prezidenta vēlēšanās vai ZZS, atbalstīs viņu vai virzīs savu kandidātu? Nu, mēs neatbalstījām Levita kungu arī iepriekšējā prezidenta vēlēšanās. Un šobrīd mēs diskutējam attiecībā par prezidenta kandidātu un visdrīzākais, ka mēs izvirsīsim savu prezidenta kandidātu. Kad tas varētu būt zināms? Prezidenta vēlēšanas, manuprāt, ir kaut kādā tā maijā, nepateikšu, kurā precīzi datumā. Un līdz tam brīdim es domāju, ka mēs būsim noformulējuši savu viedokli. Cik iespējami pretendenti ir jums padomā? Nu, izvirzīt jau mēs varam vienu, divus mēs vai trīs neizvirzīsim. Jā, bet nu, varbūt jūs apspriežat divus vai trīs? Mēs apspriežam, jā. Absolut. Vai tie ir visi kungi vai dāmas, tur arī ir? Nu, mēs apspriežam. Sekosim, līdz redzēsim, kā tad šīs apspriedzes būs noslēgušās. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Saimes deputāts no Zaļo un Zemnieku savienības Ulds Auguls šorīt pie mums.